Ar svinīgu pasākumu Mākslas galerijā Baltais Zirgs Daugavpils cietoksnī aizvadītajā piekdienā tika atklāta 2019. gada turisma sezona. Šodien atklājam 2019. gada turisma sezonu Daugavpils cietoksnī. Divi lieli pasākumi, turisma sezonas atklāšana un Marka Rotko mākslas centram 6 gadi. Un priecājamies, ka arī šogad Daugavpils turisma objekti ir sagatavojuši daudz pārsteigumu saviem apmeklētājiem. Gandrīz katrs turisma objekts piedāvās kaut ko jaunu. Pasākumā vairāk kā 10 nominācijās tika apbalvoti labākie pilsētas un novada turisma objekti, gidi, turistu iecienītākās ēdināšanas iestādes, kā arī pasākumi. Jāpiebilst, ka turisma sezonas atklāšanas pasākums pulcēja kuplu apmeklētāju skaitu galerijā Baltais Zirgs, kura šovasar atzīmēs savu pirmo pastāvēšanas gadu. Galerija ir pieprasīta sezonā. Ziemā tie ir ļoti augsts, bez šaubām mākslinieki te darboties nevar, bet interese par šo galeriju ir liela gan no profesionālo, gan no neprofesionālo mākslinieku puses. Nu, tik līdz paliks siltāk, tad es ļoti, ļoti ceru, ka pie Baltā Zirga mākslinieku patiešām būs ļoti daudz, gan ar savām meistarklasēm, gan ar darbiem, gan ar izstādēm. Turisma nozares pārstāvji sola, ka arī šajā sezonā gaidāmi dažādi jaunumi. Arī populārākie Daugavpils turisma objekti nopietni gatavojušies jaunajai turisma sezonai. Mūsu pilsētā arī šogad būs iespēja izīrēt dažāda veida aktīvās atpūtas cienītājiem gan velosipēdus, gan skeiturus, tāpat arī ūdens transporta noma pieejama pilsētā un attīstās turisma piedāvājums Stropu pludmalē, tāpēc aicinām arī visus aktīvā turisma cienītājus apmeklēt mūsu pilsētu. Jāpiebilst, ka šogad turisma sezonas atklāšanas pasākums tika rīkots Daugavpils pilsētai sadarbojoties ar Daugavpils novadu. Gunta Ločmale, Jūlija Pilsnaniece, Aleksandrs Hļestovs, Daudzkom televīzija.